parādās zivs tajos kanālos, viņas pilnīgi visas nodūk. Pa 10 gadiem palika 2 kanālos, zivs dabī iznāks. Šodien man ir jānoķer kaut kas, man te pats saimnieks iedala. Kur binoklis, kur viņš ir? Binoklis ir mašīnā liela. Nav jau jēgas skriet cilvēciņi ne tajā vietā un at lieliem murdiem. Atceries to sāgu ar to hibrīdu? Metrīgās māmas ienāca arī Svētupē. It kā īss, nu tur 55-60 centimetri. Tajos laikos laida sākot no 250 000, pusmiljonu smolu. У нас правильная лицензия на тот день? Не, надо кардинально что-то другое ставить. Ну, чуть-чуть, надо еще часик подождать будет. Что ты говоришь? Сēsina. Tā tad sopīt. Bija dažas sopītas un viss. Bet dīvaini, jā, pie tāda ūdens bija sopītas. Pašā agrā rītā, bet tagad klusums. Vienu kungu pazīst, kā otram. Gan jau, ka pazīst, Aleksandrs Paškevičs. Es viņam pirku. Viņš arī man pirku. Bija kontakts no rīta. Bez dienu, kad bija kontakts. Nē, viss huns. Nu, jāmāc, nav variantu. Te jau atbraucam jāmāc. Šodien tad no rīta es sāku braukt, es domāju, ka upe būs viss uz sogu, bet kaut kā upē laikam tas temperatūra ir piecēlā. Tu zini kā? Plus ir devis savu to, ka tas sniegs ir izkusis uzreiz upē. Jā, viņš būtu bišķi pierāvis. 100 punkti mēs bet ūdens 0,5 grādi. Tur bišķi mīnus, viņš sāks raut ciet visu. Nu rīt arī nesolšu. Bet tu redzēsim, pēcpusdienā izskatās, ka būs -3 kaut kādas sola un plus mīnus. Tad jau pamanīs kā, kur, kāpēc. Bet, šitas, ka noies nākošu nedēļu, tad te būs kafija. Tā kā bija, tur līdz tā vieta. Jā. Inspektori, pastāstiet labāk, kur mēs varam aizbraukt, kur ir tecējums lēnāks. Mums šeit viena vieta, akmens, jā, kur vēl varētu aizlaist. Nav vieta cita. Te vēl lejas galā, tur pie to salu. Pie salas. Es tur biju pagājušo reizi. Labs, tur dziļa vieta, gar šito malu, bet ne copas, ne kontaktu nebija. Tur augšā tas līkumiņš Līkums, jā. Tur viss pļāvā ar ūdeni. Es pagājušo reizi mēģināju tur klāt tikt. Nē. Labi, tā tur tā nosvīda, kamēr 20 centimetrus vēl nomet nost šitās dienas, bet tā stabilizējas. Vēl jau it kā rāda, ka krītas, bet pa centimetram. Nu jā, jo rēķini vakarā bija 1,44, no rīta 1,41. Nu, tad pa dienu plus mīnus tie 5 centimetri varētu vēl noiet. Citreiz viņš kaut kā nedod update uz to mājaslapu, kaut kā kavējas tur, nezinu, stundas 3 citreiz nerāda. Ir kaut kas viņam tur iztēja. Neplānojās vairāk kameras salikt tā, lai online redzētu, kur kas notiek? Redz, mēs tam kamerām ir tā, ka mēs viņus izmanto resursu kontrolē. Un mēs viņus, jā. Nu, skaidrs, labi. Tas skaidrs. Bet nē, labi, ka pieslēdzāt, tur, jo nebija. Līdz jaunam gadam viņš bija izslēgts. Nē, viņš bija ieslēgts. Jā, čeko iekšā, viņš karās. Nē, zini kā bija? Ķipā, rāda kamera, nospied play, iemet bišu naudiņas, jā, un tad tu varēsi apskatīties. Tur nebija kredīti kaut kādi, laikam bija. Kaut kas tur tāds divas. Zelta zivtiņa jāpapildina bija. Tur viņi nevarēja uzreiz tā pieslēgt caur LMT. Tas kameras jau baigo naudu maksā. Tas LMT arī plēš to naudu, ritoja kociņu. Mēs Svētupē uzlikām tur 2 kameras, jā, viens pašā Svētciemā, tie braķi visi tur līdz ceļām, kas tur ņēmās. Mums 50, pa vienu kameru 50 eiro mēnesi. O, nifiga! 50 eiro mēnesi. Es rēķinu pa telefonu, es maksāju visu neierobežos 20. Mums pa 2 kamerām Svētupē Sotaks. Sotaks, nu jā. Tas rēķinu pie tādām licenžu cenām, kā Svētupē var atļauties. Bet neviens jau nepērk šiem, baigi maz makšķernieki tur. Licences praktiski ir cauri izpirktas. Izpirktas, jā? Likās, ka nebūs tur pirkšana. Nē, ir viss tur ir. Tas, ka tur 1. 2. datumā kaut kādi pāris 3 bija bez licencēm ieraugot, kas uzreiz tīni, jā, bija tā, bija. Jasne, vakar arī tur Kapsētu.
pretī kapsētē. Tur ir tāda straumi, tāda, ka tur starp salām. Ja? Nav vairs vēl braukt. Tāds kritums, kad... Tur, kur mēs toreiz ar Agnesi, kad viņa ierakstīja video, ka mēs jūs satikām, tur nav, jā? Nav vairs. Akordja otrā pusē, bišķiņ virs kameras. Nu, var mēģināt. Tur pie paša krasta baigi maz vietas, jā, ne? tur ir ūdens jau tik tālu, ka tur pieiet nevar iemest. Nu, kad saku, šitā ar akmens visu vairs nav vietas. Nu, tad vakar pie akmena pavilkt. Tur pavilkt taimiņas, pavilkt vienu. Divas mammas tur jau. Bija divi laši vakar bija noķerti, viens džeks. Pirms 4 es biju, tad tur izvilkt tieši vienu mammu, nočipo, ielikt to zaļo iekšā. Un pirms tam vienu mammu izvilkt. Es domāju, ka mums vajag šeit sagaidīt pusdienlaiku, jo tieši būs varbūt kaut kas, tad būs pauze un vakaru tur. Bija jau, es saku, bija kaut kādi 3:30, un tad praktiski tajā, līdz 4 pusstundā. Kaut kāda kustība notiek. Jā, tāpat kā mums 7. arī no 3:20 līdz 3:40 divas zivis, ņēmieni. Bija nogājis, tad praktiski knakt viens izvilkt taimiņu, tad izvilkt to lašu mammu, tad vēl vienu taimiņu, un tāds bija uzreiz. Ir iznācieni, man tur viens strīdējās, ka nav nekāda iznācieni, ka viņa ņem vai neņem visu dienu, ir kaut kāda laika. Reiz viņa rādījās, es viņai visu kaut ko mēģinu iedot, neatsaucās. Uz kaut tur, jā, viņa tur arī vazājās. Vai nu zin kā, vai nu sadurta jau bijis paņēmis, vai nu... Šeit uz savu stūri ir akmeņi lieli. Jā, to var just, jā. Kāpēc šodien man ir jānoķer kaut kas, man te pats saimnieks iedava. Pats saimnieks iedava ar savu vieglu roku. Jā, vakar medīja pa augšu vien kretīnu bļāviens, tas ir. Viņa rudenī noķēra. Protams, ka lēmumu pieņēmēji te vidzemē ir meitene, kas ir lāgā nesaprot, ko inspektors. Maigu sirdi. Jā, Maigu sirdi, jā. Tieši tā, atdeva atpakaļ visu spinningu, atdeva sodu uzlika, galīgi mērkaķis, ka rudenī viņš bija viens zivi jau iepriekšējā dienā jau aizstiep, jau nepaspēja. Šogad daudz jābūt salica 2. Baigais līmenis. Pāris taicelē tika zivs vēl? Jo, tur tas neietekmēs. Labi, tas sanesums ir briesmīgi straumi liela, jā, bet nē. Kas tieši neietekmē? Nē, es domāju, ka jau... Dambis neietekmē. Dambis neietekmē. Šoruden augšā mēs bišķi piestrādājām, tas pa Iģi piestrādāja, tur čeki, Iģi arī. Pa 10 gadiem palika 2 kanālus, kas Iģē ietek kanāli lielie melorācijas, palika zivs dabīja iznākstrojas. Dabūja zivs pa 10 gadiem pirmo reizi tas notiek. Parasti viņas pilnīgi visas, ja tur parādās zivs tajās kanālos, viņas pilnīgi visas nodūk. Bija taču tas kaut kāds video, kur čāli ar 9 zivīm pieķēra nodurtajām. Tas augšā tur šie gaujā. Gaujā? Kriminālā uzreiz čau. Virs 7 viņam bija tur kopējais. Te jau arī bija, jau mēs tāpēc salacā tos mērkaķis tur panīdēja. Tieši septembra beigās, kā hoti bija zivī, pirms 29. septembra, 28. Es jūs ierakstu tagad, tas ir kas? Es varbūt kādu mazu gabaliņu izgriezīšu, ielikšu video. Tāda arī te 3 kārtās ar tīkliem nolikts un trāpīja virsū. Arī brauc pārbaudīt, nav tā kā guļ vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Es jau tā nepārbaudu. Tāpat Kur ir binoklis? Trešdien jūs bijāt tieši... Kur binoklis? Kur viņš ir? Binoklis ir mašīnā lielā. Trešdien jūs braucat uz D zonu, es tieši griezos ārā, es domāju apstāties, labi parādīt, bet man viss kārtībā, man bija licences. Nepielien 3 kontakti man bija. Tā kā tev taimiņš kabatā, tad tu nestājies. Es apstāju. Jūs tieši uz līkumu gaidījāt, kamēr es izbraukšu ārā. Nav jau jēgas skriet, nekur nevienam pakaļ, to jau redz pēc cilvēka, kā viņš uzvedās upmalā. Nē, kā viņš uzvedās upmalā. Paskatās pa gabalu, ja jau sāk tur ģorgāties un ja jau ierauc to balto mašīnu, tad jau
99% visi uzreiz sāk Jā, statēt. ja tur uzrakst Latvijas valsts mežu vai vēl kaut kādu reklāmu Orbit, tad jau nesapratīs. Orbit, Mars. Man bija te Svētupē bija tā, kad arī, tas gan uz Vēžiem. Uz Vēžiem un cilvēciņi ne tajā vietā un ar lieliem murdiem vāc tos Vēžus un tad arī. Bet atceries, mums ar tevim bija Gaujā viens moments, mēs aizķerām vienu murdu un mēs inspektoru gaidījām ap 2 stundām. Viņš mums līgatnē nevarēja atrast. Es aizsūtīju koordinātas WhatsAppā, tas bija rudenī, septembra kaut kur vidus. Pašā centrā murs, nenormāls. Mēs ar veideriem iemetam koordinātas, nevaram akšķi, viņš saka, sagaid to, tas būšu. Nu, viņš tur brauc, kamēr, tad viņš nevarēja atrast. Kāpēc? Beigās viņš atbrauc botās. Trenuškās. Es saku, tu vari tev veideri ielid iekšā, izvelc ārā. Es saku, es izvelkšu, bet nesīsi uz mašīnu, tu pats. Pusdienu ar viņu tur nočakarēju. Cilvēciņi piebrauc uz Svētupē un Džeks ar meiteni uzreiz, mazs bērns, kāds mazs bērns, 5-6 gadi. Uzreiz aiziet pa krūmiem, nomet visu tos murdus un tos Vēžus ar tiem spaiņiem. Aizskrien. Es domāju, kur viņi skries, viņiem tā mašīna, viņi izbraukt ārā nevar. Mašīna stāv, iebrauktu es apgriezties nevar, priekšā viņiem. Paiet kāds 15 minūtes nāk apakaļ. Es saku, kur tas skrēja? Man teica, ka balta mašīna ieraugt, tad ir uzreiz jābēg. Es saku, tur brauc visādi, zinu, šitie Latele, pilnībā, jā. Šitādi, es saku, cik jums reiz vēd, esmu pa dienu iziet. Ceļu satiec baltu mašīnu arī muku prom. Un tas variants, es tur viņam sāku rakstīt, atnāk, tā meitene atnāk, tur mīņājas, papīri, tam Džekam prasa, iedod papīri. Šis saka, man lielais rulls aizmurs tā noplies, kā vājas nāk. Sanervozēja. Gastrītu tā var dabūt šitā te. Tad atnāk apakaļ, jums ilgi? Es saku, ilgi nebūs, kad 5 minūtes. Ātrāk nekā jūs aizgājat uz tualeti. Jā, labi, skaidrs, ka viņš jāpastrādā. Šeit nav, kur rauties baigi jāskrien, Bet es saku, es esmu pamanījis, ka tieši pie Zirgakmenes uz pašu vēlu vakaru bišķiņ pavarās uz īsu 15-20 minūtēm un visu. Jā, ir no gadu uz gadu. Es domāju, ka šeit no 11 kaut kas atvērsies var būt līdz 2. Ir, jebkurā gadījumā 100 punkti. Šogad zivs sanāca iekšā diezgan daudz, jā, un arī papirka licences tā normāli pirmajā stundā dienā. Es nezinu, kāpēc cilvēki palikuši tādi, Tu neredzēji manu video, ko es ieliku? Es Atim zvanīju, biju ierakstījis tur, 7000 skatījumi, pirmajā stundā 900. Man bija doma uztaisīt video, lai cilvēki tieši nepērk. Nevis pērk, bet lai domā ar galvu. Tu redzi, kāda ir laika prognoze. Neņem uz to pirmo nedēļu, tu pakāsīsi, pats nepamušķerēs un citiem neļaus. Atstāju vēlāk. Nē, visu izpirka. Man tieši bija medībās tajā 27. laikam no rīta, kas sāk vaļā. Tā man Agnes atsūtīja tur, ka... Atiņš man atsūtīja, kad stundas laikā... 900. 1100, man liekas, no 9 līdz 10. Pakārās tas viss pasākums. Protams, arī pakārās, jo tā sistēma uz tādu... nav viņa paredzēta. Kaut kā praktisē. Jā, man bija 7. 82. papiks smuks tāds šeit. Un 1,70 pāri bija, un pārējie visi maziņi. Lieli ir, jā, arī šogad ir lieli. Tas variants, jo piemēram, šītierat man tas taimiņš, ierīt. Pārsvarā tā nav, bet ierīt. Ko man darīt ar viņu? Labāk, kad uzvani šitie reģionālā pārvaldē. Kurš mums tāds paskatās, kā man gāja. Sādāk, tā jau zivi, viņai jau būs 100 punkti, viņi būs beigt. Nē, šitādiem te apstākļiem, kad ir ūdens temperatūra tuvi nulei, viņam nekas nenotiks. Ja galīgi tur viņam būs galīgi sabojāt žona, tad ir cita lieta, tad viņš tur līdz tās asins nenormāli
Nu jā, jo tu noķer vasarā. Bet, ja tā pa pīlēm vasarā cauri, tur viņš ir viss, bet šitās temperatūras, nē, Kas ar tiem hibrīdiem? Atceries to sāgu ar to hibrīdu? Es tajā gadā Salacā noķēru arī vienu zivi, kas man likās bija hibrīds, jo... Ir tāds, Viņi bija spēcīgi, vienkārši kosmos. Tāpēc Svētupē, jā, arī pirmo betonu tiltu uz leju. Vispirms iznāstoja taimiņš. Uztaisīja 2 bērdes, iznāstoja taimiņš šogad, jā. Un tad ienāca iekšā tie metrīgās mammas, ienāca arī Svētupē. Un viens fāters bija kaut kādu, es nezinu, pie kilo 20, tas bija mazāk. Viņš nevarēja noturēties vienkārši tā līmeņa, kas bija, tas bērns, viņš mazāk plakams. Viņš ir plats. Nēžēs liels. Un tad viņi nonāstoja praktiski uz taimiņu ligzdā. Jā, pa virsu, un tad bija arī taimiņš klāt. Varbūt tas, ka tad... Jo rodas tā kā sakrustojās kaut kas. Tajās mazās upēs, Korģē arī tā varēs iet tās mamītes iekšā tādas pa 5-6 kilogramu kašmāmas, jā, un tad tie taimiņi tur uz rīņķi, tad arī sanāk hibrīds, iespējams, kad arī tad sanāk hibrīds. Jā, tā zivs bija daudz stiprāka, viņa tādus taisīja. Es izvilku ārā. Jo viens variants ejot pa šiem taimiņiem, tagad viņus vairs te nevajag, jā, ne Korģē, ne pilnīgi neko nevajag, bet tā kā viņus laida, jā, tā audzētāju viņus jau atveda pārvarots. Saproties? Viņi pa daudz to divgadnieki un pa daudz jau iedod to barību viņiem. Un viņi izaug jau tādi jau, kad tas mazais jau ir pār savam mēram. Jā, viņš ir tāds. Un tad jūrā arī bija tā, kad zvejniekiem tīklos bija, jā. Viņš ir it kā īss, tur 55-60 centimetri, jā. Bet nenormāli liels, nenormāli tas spīdīgais, tādi tur vienā reizē bija diezgan padaudz tie. Viņi īsiņi, bet nenormāli resti. Tādi bija, un tad arī nevarēja saprast. It kā viss pēc taimiņa, bet kur tik tādā resnumā. Nē, tas nebija resns, tas bija tievs, bet riktīgi muskuļains, tā kā mašīna reāli. Un, protams, ka forma tur, tā visa acis seja, viņam arī žauna bija nedaudz tā kā atgriezta. Zini, te bija tā kā caurumiņš tāds, varēja žaunu redzēt. Bet viņš toreiz ierīja man baigi, es nezinu, viņš izdzīvoja, nācās atlaist, bet... nezinu. Kaut kā neiet mums, jāmakšķerē, mēs daudz runājam vienkārši. Šogad jau arī, tagad cik, es nezinu, baigi liels tas kontingents ir tādi, kas pirmo reizi vispār, pat nekādas saprašana. Vakar arī bija viens tur pirmo reizi, viņš paņēmis kaut kādas, paskatoties viņam uz tiem mānekļiem, es domāju, ka viņš tas zivs vienkārši pa krastu gribēja savas. Ka viņš iemet, ka tas zivu nobīstas un izskiet krastā. Jā, 50 gramīgi mānekļi. Neteiksim sevi, bet tādas traks, kaut kādas voglers, līdakli, kaut kādi briesmīgi. Es varu pateikt no pieredzes, braucot pēc 3. gadu uz Merisu, mēs sastapām krastmalā divas onkuļus, jau riktīgi gados. Viņiem tāds, tas makšķerēšanas veids, viņi vienkārši sēdēja uz beņķīšu, un viņš pa laikam met, bet viņi meta klīnes daka, reāli klīnes daka, tā 70 grāmas, izdiet cauri bija vienkārši un ākšķiet. Un viņš pēc tam otrs bija atnesis bildes, kad viņi ir kaut kādos, nezinu, tad 80, Labies makšķerēs, viņiem bija 30 kilograms viņš rādīja. Saproties pats, šitai pat Salacā, jā, jums ir tad, kad strādāja augšā strādāja mēnieku zivotēm, jā. Ja tagad dabīgā veidā smolcis uzskaita lejā, pavasarī viņi skaita tur, liek to murdu, smolcis uzskaita tā, tagad laikam bija 12 000, izrēķinājuši, jā. Un tas ir tas kritiskais jau tur, lai viņš atnāk apakaļ, tad, un 10, 12, bija 14, 16, pat 20 000. Tajos laikos laida sākot no 250 000
miljonu smolku. Ja. Un tad ar tās zivs, ka nāca iekšā, tad kādreiz paši Krievu laiku beigās un viss. Viņi taču te, ko tik nedarīja, tīkli te bija, arī nebija tāds cilvēks, kas nedzīvoja upmalā, kas tā bija vienkārši goda lieta aiziet kaut ko iebāzt. Tev ir citi laiki, labi. Jā, bet tur, es saku, tad tajā laikā viņas arī tur laida tos smolks apē. Tagad jau tad dabiskā veidā jau kritiski jau, ir tā. Baigi interesanti. Vairāk viss tā jūra un viss ir... Mēs... It kā baigi jūrā taču arī visur ir tēni kontrols, visiem kuģiem kontrols, zvejniekiem kontrols, visam ir kontroli, ja, bet tās zivs nav tai jūrā. Kaut kā, es nezinu, tās upes. Mēs ik pa laikam atceramies. Tāpēc, kad arī viss tās upes ir, godīgi sakot, piedīstas ar visiem, ja, viņas saugu ciet, nārst vietas nav, tai pašai Vimbai. Viņai arī vajag to grunti, viņi nav tā, ka zālēt kaut kur nārst. Ja nav tās grunts, viņi jau ienāk kaut kas, jā, bet iznārstot nav kur. Es biju D zonā. Man laikam 5. datumā bija. Es atbraucu 2 veči sēž uz garnelēm. Es prasu, ko jūs? Mēs Vimbas ķeram te. Tik augsts. Iet. Gāja arī, es redzēju TikTokā, kādi sīkie, pusauģi. Sēž liek TikTokā video, kā viņi Vimbas ķer un noķer arī, es domāju, Tagad jau ir kaut kāds 3. gads, kad tā Vimba pagājušo gadu arī pavasarī labi ienāca Vimba. Un tagad lejā arī tur tā padās uz spinningu jau aizķer kāda. Jā. Bet es saku, mēs bieži vien citreiz domājam, bļājiens, tie laiki, žēl, ka mēs tajos laikos. Pirmkārt, tāds bija baigais noslēpums, neviens nevienu nestāstīja, ka šeit var kaut kā noķert. Neviens nevienu līzi neņēma. Un tad, kad mēs vēl varējām pirkt licences par 10 eiro, tad mēs nemācējām. Bet tajā laikā jau arī bija daudz dzīves. Mēs tam makšķirējām kaut ko vienu otru tur. A tagad mēs zinām, mākam, un vairs nav tās jau grūti. Konkurence. Telefonā ir. Jā, ir. Izskatās, ka jā, neliels. Baigi labs. Paņem jaunu kātiņu un domā pastīties, jā, kā būs. Galvenais, lai nav Vimba. Nē, mazais tēniņš. Tas ir spožais mazais, mini spožais. Nāc ārā. Tas ir. Maz... Nē, nevis ar žaunas, ar šitā te. Подойди к камере сразу, ближе к нему, покажи. И потом сразу отпусти. Ты видишь? Хопс. О! Есть? Ну. Рассказывай. Маленький. Серебришка. Такое свеженькое, более-менее свеженькое. Надо отпускать его быстро, чтобы не это сам. Вон пару пиявочек есть. Не будем долго мучить. Видит, что мы его отпускаем. Да. Ага. Первая сработочка. Красавчик, поздравляю. Давай петелю. Маленькая, не. Вот люблю с ним поболтать, он иногда что-нибудь толковое рассказывает, реально. И иногда у него плохое настроение.